NATO samitā, kas šodien norisinājās Lietuvas galvaspilsētā Viļņā, galvenā uzmanība tika pievērsta alianses reakcijai uz Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu un Kijivas vēlmi kļūt par NATO dalību valsti. Vienlaikus samita dienas kārtībā bija arī jauno reģionālo aizsardzības plānu pieņemšana un Zviedrijas uzņemšana aliansē, kā arī dalībvalstu aizsardzības izdevumu palielināšana. Un par visu aktuālo šorīt saruna ar aizsardzības ministri Ināru Mūrnieci. Labrīt. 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 NATO samitā apstiprināti jaunie detalizētie alianses aizsardzības plāni. Arī pieņemti tādu būtisku lēmumu par alianses aizsardzības vispār spēju stiprināšanu, tāpat arī Ukrainas ceļš uz pilnībā dalību aliansē. Apkopojot visu tā koncentrētu, kā jūs teikt, tas pats būtiskākais Latvijai no šī samita? Pats būtiskākais Latvijai varētu teikt Latvija un alianses austrumu flanga dalību valstis var būt ļoti apmierināts ar to, kā tiek īstenoti Madrides samita lēmumi. Pagājušo gadu alianses teica, ka ir jāstiprina austrumu flanks un šis samits pilnībā atspoguļoja dalību valstu apņemšanos šajā virzienā iet, un ne tikai domāšanas maiņu, mēs esam jau nonākuši līdz konkrētai rīcībai, līdz konkrētam alianses austrumu flanga nostiprināšanai. Un konkrētiem pasākumiem te var runāt gan par kanādiešu apņemšanos ieguldīt 2,6 miljardus Kanādas dolāru tuvākajos gados. Un tie ir gan Leopard tanku atvešana, gan ļoti būtiska Kanādas bruņoto spēku klātbūtnes pastiprināšana līdz 2200 karavīriem tuvāko gadu laikā, pavisam tuvāko gadu laikā. Bet tas viss notiks pakāpeniski, un tādus pirmos rezultātus kanādieši sola jau šogad, respektīvi šoruden, tiek atvesti 15 Leopard tanki. Nu, protams, tam nāk līdz arī cilvēki, karavīri, nāk līdz arī vēl papildus arī cits aprīkojums. Tā kā mums ir iezīmēta ļoti precīza ceļa karte NATO aplašinātās klātbūtnes kaujas grupas veidošanai par brigādi. Un es esmu gandarīta par to, cik labi mēs ar kanādiešiem šo darbu daram. Otra lieta, arī Itālija sola palielināt bruņoto spēku kontingentu šajā kaujas grupā. Tas nozīmē, mēs esam ceļā uz brigādes veidošanu, un tas ir ārkārtīgi būtiski. Somijas Zviedrijas pievienošanās, tas arī nozīmē, ka mēs esam daudz labākā situācijā nekā bijām pirms tam. Somija ir Zviedrija vēl nav, bet vismaz tas, gan jau būs, tas iezīmēja piekrišanu arī Zviedrijas klātbūtnei NATO, un mēs jau varam sākt arī jau ļoti konkrētus praktiskus sadarbības pasākumus gan ar Somiju, gan ar Zviedriju, gan runājot par militāro industriju, militāro ražošanu, gan runājot arī par konkrētiem, par bruņoto spēku un par tādu tīri, praktisku, racionālu militāro sadarbību. Es esmu gandarīta arī par to, ka tiek stiprināta Baltijas valstu gaisa telpa, tiek ieviests rotācijas modelis gan gaisa patrulēšanai, kāds jau bija, gan papildus nāk klāt arī pretgaisa aizsardzība. Tā ļoti vienkārši to sakot, debesis virs Latvijas kļūs drošākas. Būs papildus mācības, būs papildus klātbūtne no citām NATO dalību valstīm. Tātad, bet tieši kā šis rotācijas modelis strādās jau līdz pēdējām detaļām, par to lems NATO plānotāji. Tas, ko vienā teikumā man jāsaka, Latvija kļūs un jau ir kļuvusi daudz drošāka nekā tā bija vēl pirms gada, vēl Madridē, kad dalību valstis atklāti pateica, Krievija ir drauds. Un ar šo draudu ir jārēķinās ilgtermiņā. Jā, sapcīt, dalību valsts vienojušās atvēlēt aizsardzībā vismaz 2% no iekšzemes koprodukta. Latvija nākamgad aizsardzībai plāno atvēlēt 3% no IKP. Vai Latvijā šo procentu arī būtu nepieciešams kāpināt? Par to runā mūsu kaimiņi, Baltijas valstis, par to runā Polija, kas ir iezīmējusi jau 5% aizsardzības finansējumu. Mēs raudzīsimies, kā tas notiek. Esam paziņojuši par 3%, un tas nozīmē, pats galvenais ir, lai šis finansējums tiktu ieguldīts efektīvi, lai tas efektīvi tiktu izmantots. Bet tas nozīmē arī jaunas spējas, kādas mūsu bruņotajiem spēkiem nav bijušas. Gan raķešu artilērija, gan vidējās darbības pretgaisa aizsardzība, kur ļoti strauji ejam uz priekšu kopā ar Igauņiem, veidojam savu Livonijas vairogu, gan arī Naval Strike raķetes, gan arī citas jau tālākas
spējas. Ja mēs runājam tieši par to finansējumu daļu, kas ir nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, kā jūs vērtētu, cik tas ir pietiekams, jo laikam jau šādos apstākļos vienmēr varētu gribēt vēl vairāk, bet jā, kā jūs teiktu, cik strauji, cik ļoti arī tur prasītos kaut ko vēl palielināt? Es gribu teikt tā, nevienā jomā laikam ministrs nepateiks, ka ir pietiekami un mums neko vairāk nevajag. Un arī premjerministrs nekad nepateiks, ka budžets ir pietiekams, lai nosaktu visas vajadzības. Mums jārēķinās ar tām iespējām. Un ir šobrīd pats galvenais, lai šī nauda tiktu ieguldīta un ieguldīta mūsu drošības stiprināšanai, kvalitatīvi, lietpratīgi izmantota arī efektīvi. Kāds jūs vispār redzat iespējas plānot finansējumu aizsardzības nozarei tādā valsts nākamā gada valsts budžeta kontekstā, protams, vēl tajā fonā paturot to, ka šobrīd īsti nav skaidrs, kas notiek ar esošo valdību. Turpina darbu šādā sastāvā, transformējas. Aizsardzības nozare strādā, ministrija strādā, tas neko nav mainījis manā dienas kārtībā, tieši otrādi, tā ir kļuvusi vēl intensīvāka. Šodien mēs sūtam vienu palīdzības sūtījumu Ukrainai kopā ar uzņēmējiem Mieram. Es pateicos uzņēmējiem Mieram par šo ārkārtīgi labo sadarbību un par arvien jaunām un jaunām iespējām, kur viņi var palīdzēt un atbalstīt Ukrainu, atbalstīt mūsu nacionālos bruņotos spēkus šajos palīdzības sūtījumos Ukrainai. Un rīt dodos vizītē uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur arī ir plānots runāt par aizsardzības sadarbību ar Amerikas Savienotajām valstīm. Nu, arī... Kas mums tur ir stiprināms ar ASV? Mums ir konkrēti sadarbība, konkrēti iepirkumi. Tas ir gan HIMARS raķešu artilērija, gan Naval Strike raķetes, kur ir jāparaksta jau arī dokumenti par šo iepirkumu jau virzīšanu plānotajā darba kārtībā. Bet attiecībā ar Amerikas Savienotajām valstīm mums ir iespēja uzrunāt, ir iespēja skaidrot. Ir konkrētas iniciatīvas Amerikas Savienoto valstu kongresā, aizsardzības finansējums Baltijas valstīm, ir jāturpina arī skaidrošanas darbs un jāpasaka paldies mūsu sadarbības partneriem par atbalstu un jāuzsver, ka šajos apstākļos, kad tepat netālu no mums notiek karš, šis atbalsts vienmēr ir ļoti vērtīgs, ir bijis vērtīgs, parādīt, cik daudz kopā mēs esam izdarījuši un uzsvērt, ka tas ir jāturpina, iespējams jāvairo kādos konkrētos jau tīri praktiskās sfērās. Mums ir Sēlijas poligona attīstība, kur es gribētu redzēt arī Amerikas Savienoto valstu jau tādu konkrētu sadarbību, ja tas ir iespējams, vai sektoros, kur mēs varētu jau vienoties par šo sadarbību. Jūs pieminējāt vārdu iepirkums, uzreiz atcerējos jautājumus par Nacionālo bruņoto spēku ēdināšanas iepirkumu. Šobrīd kādā pozīcijā ir šis jautājums? Ir veiktas gan dienesta pārbaudes, gan dienesta izmeklēšanas. Trīs amatpersonas vairs neturpina darbu vai dienestu, kas bijušas viens no tādām atslēgas figūrām šajā iepirkuma stāstā. Un gribu teikt, ka jā, ir arī valdība izveidojusi darba grupu, Vēl vienai dienas pārbaudēji, kas būtu jau ārēja, lai pilnībā noņemtu visas aizdomas vai šaubas par šo dienas izmeklēšanu, par dienas izmeklēšanu kvalitāti. Es redzu, ka tas varētu būt vēl viens tāds papildus instruments. Jā, aizsardzības sfērā nauda ir jāiegulda efektīvi un lietpratīgi, un te iedzīvotājiem, te nodokļu maksātājiem nedrīkstētu būt nekādu šaubu. Pastāv iespēja, ka vēl kāda amatpersona var zaudēt amatu? Es domāju, ka šī komisija vērtēs un skatīsies un ļausim arī šai komisijai strādāt. Es piebildīšu, ka vēl virkne amatpersonu ir disciplināri sodīti, un tās ir amatpersonas gan bruņotajos spēkos, gan arī aizsardzības teiksim, nozares civilajā daļā. Bet tas, ko es gribu uzsvērt, ir krimināla process, kas ir knāba pārziņā, un man ir cerība, ka arī tur, arī šajā sadaļā izmeklēšana virzīsies uz priekšu. Un ja
raudzīsimies, kas notiks arī šajā sadaļā. Tur es neesmu vēl par rezultātiem dzirdējusi. Mēs varam pateikt konkrētus rezultātus, parādīt, kā mēs esam virzījušies uz priekšu, tur, kur ir runa par darba tiesiskajām attiecībām, bet ir arī krimināli procesi, un tas arī ir ļoti nozīmīga šī procesa tāda daļa. Un vēl noslēgumā viens jautājums, kas droši vien daudzus satrauc kara kontekstā. Krievijas kodolieču iespējama izvietošana Baltkrievijā, protams, oficiālu apstiprinājumu tam nav. Un tomēr, ja mēs runājam par šo kaut vai kā par iespējamību, cik satraucoši mums tas ir? Mēs ļoti sakojam līdzi šiem notikumiem. Es saprotu, ka cilvēkiem šis sakojam līdzi neizsaka neko. Tāpēc es gribu paskaidrot, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka mēs saņemam ļoti detalizētu informāciju par jebkurām kustībām, par pārvietošanos, par konkrētām aktivitātēm. Un tas jau ļauj mums plānot un saprast, un ko darīt un kādas varētu būt tālākās darbības, vai ir draudi vai nav draudi, ja notiek informācijas apmaiņa arī ar mūsu sabiedrotajiem. Tātad šis sekojam līdzi nozīmē, ka ir ļoti konkrētas, precīzas darbības, ka mums ir aina par to, kas notiek konkrētajās kaimiņu valstīs. Un ne tikai mums, bet arī mūsu NATO sabiedrotajiem. Un informācijas apmaiņa, tāda informatīva sasaiste, arī ir šeit viena ļoti būtiska daļa, kas ir jāpiemina. Jā, tikmēr turpinām atbalstīt Ukrainu visos iespējamos veidos un, kā minējāt, uz frontes karstajiem punktiem šodien nosūtīs ziedojumu Ukrainas bruņotajiem spēkiem 38 automašīnas. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies, Ināra Mūrniece, aizsardzības ministra šorīt.